Labdien! Šoreiz es izveidoju prezentāciju par efektīvu dashboard dizainu, par šiem te dashboardiem kopsavilkuma ekrāniem, ko mēs apskatījāmies Rīga Power BI tikšanās reizē šī gada 6. decembrī. Un šī tēma, ko tēmas sakarā apskatījām vairākas lietas, pirmkārt dashboard vēsturi īsumā, kādi ir šie te pamata principi, dashboard izveidēji, mērķi un, protams, dizains, kā tad izveidot šo te efektīvu dashboardu. Un, ja paskatāmies vēsturē, tad dashboardi parādās 80. Gadu sākumā, parādās tā saucamās decision support sistēmas, speciālas IT sistēmas, kas radīti kā ieteikumus priekšvadītājiem, un lai varētu šos te lēmumus ko, un ieteikumus, ko sistēma rāda, parādīt veiksmīgi, tika izmantot pāris vizualizācijas veidi, un viens no pirmajiem bija šis te spidometrs, kas tikai izgūts no automašīnas paneļa, jo nu, tā bija, tas bija princips, kā ātri iegūt kaut kādu informāciju, un tā automašīnā, un tieši šis pats princips tika pārnests uz elektroniskiem dashboardiem. Mūsdienās mēs pieraduši dashboardus vairāk redzēt kā šādus, kur ir vairāki bloki, visi daudz datu kopā, viss ir krāsains, ir izvēles, ir iespēja nofiltrēt pēc dažādiem parametriem, un tas vairāk tāds pat interaktīvs šis te dashboards. Un mēs uzreiz varam redzēt ļoti daudz rādītāju un grafiku, un tā kā paskatoties varam pieņemt šos te svarīgos lēmumus. Arī parādās šis te zaļais, sarkanais, dzeltenais luksofora princips, tas tāds nu, KPI princips, viņš, protams, arī nāk no, kā mēs redzam pēc krāsām, viņš nāk no auto vides, no šīs te luksoforiem, ja, un parādās šie te KPI. Ļoti populāri sāk palikt ekrāni, kas tiek izvietoti uz sienām, šie lielie televīzori, lielie digitālie ekrāni, kur jau informācija tiek izvadīta uz šī te televīzora. Protams, kad šie dashboardi prasa vairāk nu, tādas vienkāršības, lai ejot garām šim te televīzoram, es varu uzreiz saprast, lai man nav jāiedziļinās, kas tad tur īsti ir uzzīmēts. Nu, un viena no šīm te tendencēm būs tieši tāda, ka šie dashboardi būs vairāk mums gan uz televīzoriem, gan uz ekrāniem, gan varbūt veikalos un tā tālāk. Un te ir vēl viens piemērs, kā izskatās Microsoft Power BI dashboards, arī ļoti daudz dažādu bloku, pat kartē ir iekšā, nu tā kā uzreiz mēs varam redzēt, un varbūt pārslēdzot kaut kādu informāciju, mēs visa pārējā informācija kontekstā pamainās. Lai saprastu, kā tad šī te dashboard varētu attīstīties, paskatījos uz modernāko auto paneli, un tas viens no modernākajiem ir Tesla, manuprāt, S sērijas, jaunākais automobīlis, kur mēs redzam, ka šajā auto panelī ir daudz viskaut kā, šī vizualizācija paliek ar vienu nu, tāda izteiktāka, mēs redzam jau bez maz vai kā mūsu mašīna virzās pa ceļu, un ja paskatās šī vizualizācija, kas tiek izmantot arī priekš paš šim te self-driving cars, jā, tad tur arī ir jau parādās šie te objekti, kas mums ir uz ceļa. Un mēs, nu, tas mums parāda ko? Tas mums parāda, ka tā kā informācijas paliek vairāk, ko varētu piedāvāt, bet tāpat šie te, ja mēs skatāmies tieši uz automašīnu, tad mums parāda to informāciju, ko mēs varam momentā uztvert. Tā nav tāda, ja, dashboardi automašīnās nav tādi, kur mēs sēžam un analizējam. Ir informācija, kur ātri mēs saņemam, patērējam un braucam tālāk. Nu, un, protams, no tā izriet galvenais jautājums, kāds ir dashboard mērķis. Un varētu definēt dashboard mērķi kā saprast kaut kādu būtību, kaut kādu datu interpretāciju pēc iespējas īsākā laikā. Tas nozīmē, ka labākais dashboards ir tas, uz kuru mēs vismazāk skatāmies. Tas drusku iet pretī tiem principiem, ko mēs varbūt redzam parasti dashboardā, jo mums vairāk tur ieskatīties vai analizēt, bet nu, tāda hipotēze
kur es varētu izvirzīt, ir tā, ka pēc iespējas īsāk. Tātad dashboardam jābūt tādam, kuru es paskatos un ātri saprotu. Lai to saprastu, pieņemsim tāds vienkāršs uzdevums. Mums ir kaut kāda skaitļu virkne, mēs varētu viņus filtrēt, tur vieninieki, piecinieki, četrinieki, trīnieki, un es jums prasu, nu, saskaitiet, cik daudz augšā ir piecinieku. Nu, droši vien paies kāds laiciņš, varbūt pat minūte, dažiem ātrāk, dažiem lēnāk, bet ja šo pašu jautājumu uzdod jums tagad, cik ir piecinieku, ja, tad jūs uzreiz dodat atbildi. Un šeit ir tiek ilustrēts tas princips, cik ātri es varu uztvert un saprast informāciju, ko man attēlo. Ja runājam par šo te dashboardu uztveri, tad ir vairāki uz ekrāna, ir vairāki bloki, kas tieši, kur jāizvieto informāciju, lai es saņemtu šo te vislielāko efektu, lai būtu šis uztvers, un, protams, tas ir centrs un augšējais kreisais stūris klasiski. Tās ir tās vietas, kur jāizvieto informāciju. Un vairāki šie te izveides principi dashboard. Pirmais, kas nu, netiek bieži lietots, ir taksonomija, un tas nozīmē, ka arī dashboardiem ir noteikta klasifikācija, kā piemēram loma. Dashboards var būt strateģisks, analītisks, operatīvs, un no tā ir atkarīgs, kādā veidā mums tur pats pasniegt informāciju un kādu informāciju. Varbūt arī datu tips vai datu joma, kas ierobežo vai paplašina to informāciju, ko mēs rādam. Ja paskatāmies dažādas šos taksonomijas veidus, tad attiecībā uz dashboardiem ir šie 8 taksonomijas veidi, kur, piemēram, veidojot jaunu dashboardu, mums vajadzētu katrā šajā taksonomijas punktā atzīmēt un definēt, kādas īpašības, jeb kādām īpašībām vajadzētu būt mūsu dashboardam. Kas ir galvenās šīs te dashboard veidošanas kļūdas? Pirmais ir tas, ka dashboards ir lielāks par vienu ekrānu. Tajā nevajadzētu būt scrollēšanai. Ja? Un tas arī saskana ar pirmo, tas nozīmē, ka visa informācija man jāredz uzreiz. Un ja kaut kas man ir jāskrollē kaut kur lejā, tas nozīmē, ka nu, vairs nav šī fokusa, nav šī izkārtojuma, nebūs šīs te ātrās uztveres. Nepareiz datu konteksts. Tas ir grafiki, kas vai rādītāji, kas iztvert, bet izcelti, bet nevar saprast kādā sakarā. Svarīgu datu neizcelšana, tas nozīmē to, ka mums ir kaut kādi dati, kas ir svarīgi, bet mēs viņus neizceļam vai lietojam krāsu paleti visiem datiem vienādu un nevar atšķirt, kas ir svarīgi dati un kas ir nesvarīgi. Nepiemēroti grafiki. Nepareizi krāsu izmantošana, tas saskan jau arī ar 4. Un grafisko elementu, tas ir attēlu, uzrakstu, logotipu izmantošana dashboardos. Nu, paskatīsimies dažus punktus atsevišķi, kā piemēram par nepareizu kontekstu. Skatoties uz šo grafiku, mums liekas, ka viņš ir pietiekami tur skaists un rāda 50, ja? Bet mēs nevaram saprast, kas pa 50 un ko tas nozīmē, un tas ir labi vai slikti. Šeit jau drusku labāk, mēs redzam, mēs saprotam, ka tas ir termometrs, ja, mēs varam noteikt, mēs varam pateikt, ka ir 18, ka ir 17,5 grādi, bet atkal nav šī te konteksta, mēs nevaram saprast, tas ir ārā vai iekšā, mēs nevaram saprast, tas ir labi vai slikti, ja? Un tas ir tas būtiskākais pie katra rādītāja, pie katra grafika, ko mēs izmantojam, saprast, vai ir šis te konteksts, kādā sakrā mēs to sakam. Arī, piemēram, šis te grafiks, un runājot par picas grafiku, pie chart, daudzos avotos, un šie te eksperti dashboard iesaka šo te grafiku vispār neizmantot, jo šīs te cilvēku uztveres pētījumi liecina to, ka pie charts, ja picas grafiks, ir praktiski neusturams un grūti lietojams. Ir sevišķi 3D variantā, kur ir vēl šī te perspektīva. Šī te grafika vietā speciālisti iesaka lietot vienmēr bar chartu. Ja, tad uzreiz mēs redzam šo te atšķirību. Tāpat nevajadzētu izmantot gradientus un 3D grafikus, kas ir praktiski nelietojami. Ja mēs paskatāmies tālāk vairāk par dizainu, tad
Protams, šīs te krāsas, un kā iepriekšējā piemērā bija parādīts, ka labāk gradientus neizmantot, tad šeit ir šāds te piemērs. Un uzdevums kā parasti, lūdzu pasakiet, kurš no kvadrātiņiem augšā ir tumšāks vai gaišāks par kvadrātiņiem, par to mazo kvadrātiņu, kas ir apakšā. Un, protams, ka acis nu, rāda mums, un mēs saprotam, ka kvadrātiņš, kas ir augšā pa labi, ir gaišāks nekā kvadrātiņš, kas ir apakšā, vai arī kvadrātiņi, kas ir augšējā šajā gradientā, ir dažādās tonalitāte šitos toņos, ja, bet patiesībā viņi visi ir vienādi. Tas parāda, kāpēc gradients ir bīstams. Tāpat arī vajadzētu uzmanīties un izvēlēties pareizas krāsas fonam, uz kura mēs rakstam tekstus. Arī lietojot dažādus izmērus un šos te varbūt vizuāli mēģinot akcentēt ar izmēru grafiskos elementus, tad būtiski saprast, nu, kā, cik viegli to varēs uztvert, var nevarēs. Un kā piemēram šeit jautājums, cik liels ir šis te lielais aplis, ja mazais ir viens, un pareizi atbildi ir 16. Jūs varat salīdzināt ar to, ko jūs bijāt iedomājušies. Grupēšana ir viens no tādiem smadzeņu darbības efektiem, ja, ka mūsu smadzenes spēja ļoti ātri grupēt līdzīgos elementus, līdz ar to vajadzētu arī dashboardos viņus varētu izmantot, kā piemēram te mēs uzreiz skaidri spējam atšķirt. Tāpat, ja mēs runājam par informācijas grupēšanu, ļoti labi strādā rāmji un dažādi iekrāsot elementi. Ja, piemēram, šajos te viendabīgos riņķīšos vienkārši iekrāsojot rāmi vai foniņu, mēs uzreiz tā kā sagrupējam šos te elementus. Un arī vienkārši saraksti diezgan labi grupējās, ja tie ir hierarhiski. Runājot par dizainu, arī dashboard dizainā ir dažādi principi, varētu teikt, ka divi galvenie virzieni. Pirmais ir šis te grafiskie dashboardi, ja vairāk līdzīgi no tādiem nu, grafiskiem paneļiem, kur var izmantot šo te zelta šķēlumu, ja, vai arī šo te krustveidīgo principu uzmanības pievēršanai. Ja. Mēs redzējām to sadalījumu pa blokiem, tad zelta šķēluma gadījumā tas ir tāds dizainera paņēmiens, kā pareizi izvietot informāciju. Mēs redzam, ka informācija izvietojot blokos, kas ir nedalās vienkārši uz pusēm, ja, kas ir tāds nevienmērīgs sadalījums, tas ir viens no paņēmieniem. Otrs paņēmiens ir šis te režģis, kur ir viss ekrāns sadalīts vienmērīgos blokos, un mēs saliekam šos te elementus pa šādiem noteiktiem blokiem. Un pats galvenais, jebkura dashboard izveidē ir savs process, noteikts process, kādā veidā mēs šos te dashboardus veidojam. Nu, un sākumā, protams, mums jābūt labai idejai, tad šiem te grafiskiem elementiem, vizualizācijas šiem te paternam, layoutam, papildus elementiem un piešķirot šo te vienkāršību, jeb atkal domājot par to, kā visātrāk uztvert šo te dashboardu. Vai lietotājs, vienkārši paskatoties ātri, varēs saprast, kas tur notiek. Šeit es mēģināju izveidot tādu piemēru, bet, nu, ja skatās uz šo te piemēru, tad mēs varam redzēt uzreiz vairāk uz šos te elementus, gan šo grafisko grupēšanu, gan tā tālāk. Šis piemērs ir par to, cik daudz Power User grupas dalībnieku atnāca uz pirmo šo te Power User grupu. Mēs redzam conversion rates, tā kā 27,3% bultiņa uz leju, lai gan tas drusku maldinoši, jo bultiņa uz leju norāda šo te virzienu, conversion virzienu, no augšas uz leju, bet parasti bultiņa uz leju nozīmē arī nu, vienkārši pieaugumu vai samazinājumu, tā kā varbūt šī te bultiņa nav pietiekami veiksmīgi izmantota. Vēl tādi divi ļoti svarīgi principi grafiku dashboard izveidē, ko es atradu, bija tas, ka mums vajadzētu samazināt ne datu pikseļus un izcelt šos te datu pikseļus. Nu, kā piemēram, šeit mēs ļoti labi redzam, ka pirmais un otrais solis ir šo te vienkārši šie te
nedatu, varbūt nesvarīgie pikseli, tad trešajā solī mums ir šie te svarīgākās lietas, ko mēs gribam izcelt, un ceturtajā mēs saliekam visu kopā. Un kā izskatās šo datu un nedatu pikseļu izcelšana? Šeit mēs redzam, ka vienkārši noņemot šo te boldu uz rāmja, uz asīm, mēs panākam labāku uztveri. Šeit tas pats ir izdarīts tikai ar tabulu. Arī krāsu lietošana. Mums vajadzētu vairāk izmantot dažbordos tādas pasteļtoņus un tikai tam, ko mēs gribam izcelt, izmantot šīs te krāsas, spilgtās krāsas. Vai arī šeit ir šis te režģis fonā, ja, kas mums traucē, kuru noņemot mēs panākam labāku redzamību. Un šeit vēl labāk var redzēt, kā noņemot režģi mēs arī ieraugam šos te datu punktus un varam jau arī domās iezīmēt šādu trendlainu. Vai arī atvieglojot tabulu, mēs pieraduši visu taisīt ar rāmjiem, bet daudz vieglāk ir uztvert šo te tabulu un datus, kas tajā tieši datu pikseļus, kas ir bez šī te rāmja. Un kā labais piemērs, šeit ir tāds viens grafiks, kur es teiktu, ka te ir divi pamatelementi, kas ir nu, ļoti svarīgi. Pirmais ir šis te sarkanais punkts pie profita. Tas nozīmē, ka tas ir tas, ko mēs gribam izcelt. Un uzreiz mēs saprotam, kur pievērst uzmanību. Ja skatāmies uz šo, mēs uzreiz pievēršam uzmanību uz profitu. Un otrs elements ir tas, ka šie te stabiņu vietā parasti mēs izmantojam spidometru. Bet ja mēs izmantot spidometru, tad saliekot šos te septiņus spidometrus, tas būtu nepārskatāmi. Un tas ir arī viens no iemesliem, kāpēc spidometrus nevajadzētu izmantot vai aizstāt ar citiem grafikiem, ir tas, ka spidometri aizņem ļoti daudz vietas. Ja? Varbūt viņi kaut kādās situācijās būtu ļoti informatīvi un noderīgi, bet principā tie aizņem ļoti daudz vietas. Un šeit arī tāds kopsavilkuma ekrāns, labais piemērs, pārdošanas dashboards, ja? Kur atkal kombinācija no šiem te akcentiem pats būtiskākais ir tieši informācijas izcelšana. Un visos dashboardos, kurus varbūt pēdējā laikā es redzēju, bija tiešām viņi ir tur smuki un daudz informācijas un tā tālāk, bet nevar saprast, kas ir, kura informācija tiek izcelta. Līdz ar to šie te nedatu pikseļi un informācijas izcelšana ir būtiskākais veiksmīga dashboarda izveidē. Tas bija tāds īsts pārskats par to, ko mēs izrunājām gandrīz 2 stundas mūsu šajā Power User grupas tikšanās. Atgādinu, ka Riga Power BI ir oficiāla Microsoft Power User grupa, uz kuru jūs varat pieteikties. Šeit ir vairāki resursi, kuros var apskatīties dažādu informāciju par Power BI, data analīzi un Riga Power BI.